bet netālu no punkta pirmkārt pamanām kādu privātu auto. Bet brīdi vēlāk stāv arī robežsardzes patruļa un aptur arī mūs. Tā ir pēdējā lokācija, kur viņi aptur. Un mēs saprotam. Šajā brīdī neko neslēpjam, sakām, kas esam, kāpēc tā esam. Un redz, varētu būt tā, ka tur, tajā mežā, varētu būt cilvēki. Viņi tur 17 gabalu. Divas grupas. Robežsardzes pārstāvi fiksē mūsu personas datus, izpēta žurnālista apliecību. Un viss. Un saka, ka nodošu šo informāciju tālāk, un lai mēs braucot mājās. Atvadījušies, mēs tomēr nolemjam vēl ne. Vēl mazliet paskatīsimies. Un pāri aizaugušai pļavai brienam punkta virzienā. Vai tas nav cilvēks? Ar binokli staigā. Pēkšņi pamanām kādu vīru ar binokli. 6 no rīta, dīvaini, bet noskaidrot neko nepagūstam. Vai jūs kaut ko meklējat šeit? Es te dzīvoju. A, ko jūs? Jūs ko meklējat? Mēs meklējam... Nelegālos imigrantus. Nelegālos imigrantus? Jā. Varat mani paņemt par nelegālo imigrantu. Jūs putnus pētat no rīta? Zvirbuļus, jā. Nē, bet ir nopietni tiešām. Un kādai tad joki var? Drīz vien ir klāta tā pati patruļa, un šoreiz no auto ir izkāpis arī vīrs ar automātu un dzēn mūs proma. Pie robežas zonā šitā staigāt nedrīkstot. Bet vīrs ar binokli drīkst. Brauciet prom, atkārto robežsardze. Mēs arī braucam. Mahiram šo nestāstām, vien ziņojam, ka nevienu neatradām. Un braucam uz Rīgu. Un jā, lai maksā solītos $100.